Ok, darbie draugi, es atgādinu, ka mēs esam joprojām SIA ieroču veikalā. Pie mums ir Dāvis. Čau, Dāvi. Labvakar. Hejā. Čau. Labvakar, labvakar. Prieks jūs okay, redzēt. Tā, Dāvis, stāsti. Mums ir jaunumi. Mums ir jaunumi, noteikti ir jaunumi, jo, nu, teiksim tā, SIA ieroču sortimenti, es zinu, tie ir labi. Vairāk vai mazāk, un es redzu, ka ar katru reizi jūs veikalos parādās kaut kas foršs, jauns, superīgs un tāds, kas nav bijis. Ja? Un te ir vesela kaudze, kā es teiktu, ieroču higiēnas līdzekļi, droši vien vai ne? Tieši tā, katrai gaumai. Katrai gaumai. Tur varētu pastāstīt īstenībā, kas tas tev tur ir. Nu tā, izieties cauri. Šeit ir tādas, teiksim, pēdējās aktualitātes ieroču kopšanas līdzekļiem, ko mūsu patstāvīgie klienti prasa. Viņi, pieprasa, pieprasa, jā. Gribu shooter's choice. Viņi, nu, ne tikai shooter's choice vai Joso pastas vai tai pašā laikā vara vai svina noņēmējas atkarībā kādām vēlmēm. Taču, lai nodrošinātu pilnu produktu klāstu, mēs uzklausam mūsu klientu vēlmes un tagad mūsu veikalos ir pieejami šie te produkti. Tā, jums ir tagad shooter's choice. Tā kā tiešām, no shooter's choice ir šie te, nu, vai ne? Manuprāt, tā informācija par to, kā tīrīt, ko tīrīt, kādā kārtībā lietot, viņa ir ļoti, kā lai saka, pieejama dažādās valodās. Teiksim, es pats jau... Šitā ir interesanta lieta, šito es pamēģināšu jau kādu laiku es... Pastāstot par šiem diviem. Par šiem diviem šiem es padziļināt varu diezgan precīzi aprakstīt, kā es to daru. Davai, pastāsti. Jo šis ir tas, ar ko es neesmu strādājis, šos es pazīstu, kā gājas ļoti labi pazīst. Ar citu tā, uzreiz off-topikā. Daram tā, tu man pastāsti par šito. Tu man pastāsti, kā tu lieto šos. Nu, man ir cits, protams. Un dalīsim pienākumu. Jā, labi, davai, stāsti par šīm. Ok, vienmēr sakot, īsts ABC, Joso. Kā tīru es savu ieroci. Jā. Tātad ir Joso pasta, kuru uzziežam līdzīgi tāpat kā zobu pastu uz neilona birstītes. Uz zobu birstītes. Jā, nu, okay, uz neilona. Neilona birstīte būs līdzīgi tā kā... ierocam iztīrīt vītnes un tāpat arī zobiņas. Īstenībā, viņi ir stipri līdzīgi. Beidzot sapratīšu, par kam lietot neilonu. Es vispār nelietoju. Es lietoju pačus, principā, bet, un bronzu, bet neilonen. Šeit beidzot, arī paču beigās jālietot. Nē, noteikti, bet beidzot var lietot arī neilonen. Jā. Vienot sakot, tātad uz neilonu birstītes uzviežam pastu. Jā. Tālāk tātad tīram stobru. Sākumā. Vienā virzienā vai tu var turp apakaļ neizējot ārā? Turp atpakaļ neizējot no var pulēt, neizējot no stobra robežām, līdz ar to saglabājot to stobra. Labi. Daram to apmēram 30 līdz 50 reizes, atkarībā cik tas sen ir darīts vai nav darīts. Pēc tam ņemam pačiņu, tas ir tas baltais kvadrātiņš, lupatiņus. Mūsu veikalos ir pieejams Coltec pači visiem kalibriem. Tiesi ar citu forši. Tad šo te, tāds knābīts klik-klak. Tieši šito šķidrumu? Jā, tieši šo. Viņš, teiksim, savāc visu to. Netīrumu, jā. Visu, jā. Mazliet vien divas pilītes uz tā pačiņa un braucam ar to paču stobram, stobra galā cauri. Izbraucam pilnībā cauri. Šito mēs stumjam cauri. Atpakaļ nevelkam. Un pēc tam, nu, atkarībā no stobra netīruma, stumjam, kamēr tā lupatiņa paliek balta, un ir beigās tāda skaņa, tā kā krik, ka tā lupatiņa iet, nu, tas nozīmē, kad viņš ir tīrs. Tas ir tas, kā, un pēc tam tās visas lupatiņas, ja tās no paša netīrākās līdz pašai tīrākai savācam, tad varam uztaisīt kolāžu 50 shades of barrel. Of barrel, vai stobras 50 nokrāsās. Klausies, starp citu, jā, vēl uzreiz jautājums. Pēc tam tu kaut kādu eļu arī lieto, jeb atstāju personīgi viņu tā? Personīgi es atstāju un... Respektu, pēc šī nevajag neutralizēt vidi kaut kā, un viss okay. Zini kā, tas ir... Katrs, kā mēs to redzam un cik daudz mēs gribam tajā visā, cik dziļi tajā visā iedziļināties. Nē, vienkārši par to, ka pēc copper remover, īpaši, ja tur ir amonijas vai kas, tur noteikti ir jāneutralizē tā vida ar eļu. Nu, šis te neutralizē. Šis jau vēl to visu rīdā. Tas ir tas, kā es to daru. Okay, protams, labi, tās interpretācijas varētu būt vairāk. Šis ir sliņķu variants rītīgais. Šis ir sliņķu variants. Un, teiksim, ik pa laikam tāšošanā, kad ir
aktīvā šaušanas sezona, tad sliņķu variantā diezgan ātri ir ierocis tiek iztīrīts. Un, man personīgi patīk, kā tas ir. Un... Starp citu vēl. Tad cik tur tās 30-50 reizes? Džagu jeb pačam atbilstošu uzgalīti vajadzētu kalendram. Jā. Tos arī var starp citus ieročos dabūt. Tu gaidi kaut kādu laiku, kad tu esi iztīrījis tās 30 reizes. Uzreiz mauc vienkārši. Jā, uzreiz. Tur nekas nav jāgaida pa lielam. Šis ir tāds sliņķu režīms. Rīktīgi. Jā, šitā ir labi. Šito es paņēmu sev un noteikti mēs pamēģināšu. Mēs šo te tā kā, nodēvēt par... No sliņķa līdz tīrībai. No sliņķa līdz tīrībai, jā. Garbona un plastika. Pasties, viņš visu dara. Viņš visu dara, tieši tā. Nu, un tad, kam ir, tātad, šeit ir svinu noņēmējs. Nu, tas ir svinu, tas tiem, ir gludeklim vairāk vai mazāk, droši vien šis būtu ļoti aktuāls. Jā, nu, šeit ir varu noņēmējs tiem, tiem. Nu, un... Jā, tā un kā... šis... Un šis, tā kā dārgie draugi, nu, un, protams, ja tevi KGA, starp citu, no KGA jums būs vēl kaut kas? KGA1, KGA12, KGA2? Pēc pieprasījuma. Ja, ja? Būs, ja cilvēki vēlēsies, tad mēs nu, par to parūpēsim. Mēs teiksim, es strādāju ar KGA produkciju personīgi. Man es vienkārši tur ir super. Man ļoti, ļoti patīk, ja, teiksim, es izmantoju KGA1, kas ir carbon removers. Un kāds, tam... kāds tas cikls, kā tu savus viņus tobu stīri? Man ir viņš savādāks cikls, jā. Tas liesos liku pamēģināšu vienreiz noteikti. Nē, man ir pavisam vienkārši, jā, ka es no sākuma eju cauri ar carbon remover. Okay. Jā, es izēju pačiņu iesmērēju, pagaidu, pēc tam es eju bronzes birstīt, uzpilinot virsū. Izēju, un pēc tam ar pačiem iztīru to melno. Nu, tīri, ārā, kamēr viss ir tīrs. Jā. Pēc tam, ņem, man ir Sweets 762, jā, nu, teiksim tā, arī tas, kas ir copper removers, vai šampūniņš saucamais, jā, tā viņi sauc, viņš uzputo forši. Tad es ar to, tad noņem to vara atlikumus, un atkal pačiem iet cauri, pēc tam eļa, neutralizējam, viss nu, tīrs un skaidrs. Atzīšos arī es, kad reizēm, tad, kad nu, tas ir tas gribu lielais, pavisam lielu tīrību, tad pirms tīrīšanas ar pastu iepūš putas, nu, stūba tīrāmās putas jā. Iekšā, nu, kas mazliet. Mazliet, nu, bišķiņ to visu lietiņu izdara. Un šitā eļiņa, man liekas, viena no labākajām eļām, kāda vispār ir tirgu, jā, ieroča eļa, kur var faktiski kā ļoti labs lubrikants visām kustīgajām detaļām, lietām un konservācijai. Man liekas, viens no tādiem, nu, manā skatījumā vismaz un arī no čaļiem, kas lieto daudz un bieži, tad šis ir grēks tas. Grēks tev neticēt, Oskar. Vai ne? Es tev saku, ne, noteikti forši tev. Nu, un ja dodamies tālāk no ieroču kopšanas, jā. Pie sezonas aktualitātes, tas varbūt tās nav pavisam jauns produkts. Mūsu produktu plastā viņš jau ir vairākus gadus. Jā. Taču tojās vēsējs ziemas periods. Un... Tas ir laiks, kad var pievērsties kažogas vēra ķeršanai. Jā. Šis te mums ir kļuvis diezgan populārs tieši pilsētvidē, kur cilvēki vēlās saudzīgi no saviem dārza mājiņām noķert kādu caunu, kas jā, starp nelegālo cita. Iemītnieku, jā, kurš ir ieviesies uz ziemu. Tas ir būs jāpaņem. Tad šis ir variants, kad nu, viņi noķer un es zinu daudz cilvēks, kuri pēc tam ved uz mežu, palaiž brīvībā. Jā. Nesakož pirkstos, kad nu, lai... nemāk komentēt, bet ir daļa cilvēki, jā, kas vēlas izvēlēties. Jo daudz, jā, man arī laukos, man liekas, mums arī ir iepirinājusies vienu cauniņu vai kaut kādu dzīvnieciņu laiku pa laikam naktī, cik dzird. Kaut kur tur ģemās, tur pa bēniņiem. Izklausās, ka tur mednieki nav. Izklausās, ka tur nav mednieks bijis, jā, ilgu laiku. Liels paldies par jaunumiem. Cik neko. Es saprotu, tad visos 9 veikalos šito visu varam mēs prasīt. Droši. Jā, un arī apmeklējiet sie ieroči.lv mājaslapu, var arī caur online pasūtīt visu to lietiņu, jā. Šito jau noteikti var pasūtīt. Protams. Arī uz Omniju. Vēl arī šo var pasūtīt. Tā kā dārgie draugi. Tiem, kam ir vēlmi, ir iespējas iegādāties ar lielāku dzīvķeramos slazdas lielākiem kažok zvēriem. Kolosāli. Tiekamies. Jā, es eju iepirkt šito te Ioso. Kaut kā tā, paldies. Ok, davai. Beigt mūsu.